Today all eyes are Šodien on Europe. Visi skatieni pievērsti Eiropai. Mēs atzīmējam Romas līguma 60. Gada dienu, taču tāpat laikā viena no dalībvalstīm savienība grasās pamest. Ko tas nozīmē savienības nākotnē? Šobrīd vairāk nekā jebkad ir būtiski mums vienoties un pārrunāt Eiropas projektu. Mūsdienu Eiropa ir unikāls miera projekts. Latvija redz šī projekta sekmes arī drošībā un brīvībā. 25. martā Latvija ne tikai atzīmēja Romas līguma 60. Gada dienu, bet arī pieminēja vistraģiskāko vēstures dienu mūsu padomju okupācijas laikā, 49. Gadā notikušās brutālās masu deportācijas. Tūkstošiem latviešu, tostarp arī mana ģimenes locekļi, tika deportēti uz Sibīriju, un tie, kas izdzīvoja šo pārdzīvojumu, saprot, cik milzīga nozīme ir atgūtajai brīvībai, mieram, demokrātijai. Mums ir jāaizstāv Eiropa šīs fundamentālās vērtības. Diemžēl mūsdienās redzam, ka lielvaras mūsu tuvumā pārkāpja starptautiskos noteikumus ar hibrīda kara metodēm un iejaukšanos demokrātiskās vēlēšanās apdraud pasaules kārtību. Taču par spīti tam mēs reizēm pievaram acis un aizmirstam pagātni. Mūsdienu populistiskie vadītāji glorificē Kremļa diktatoru, sakot, ka viņš pārstāv Eiropas nākotnes vīziju. Tas ir sauciens pēc palīdzības, ka Eiropai ir jāpamostās. Kādēļ populisms gūst tik lielu ietekmi? Cilvēki ir kļuvuši aizvien kritiskāki pret Eiropu, cilvēki vēlas redzēt ātrus un īstenojumus, risinājumus imigrācijai, terorismam un nodarbinātībai. ES ir spējusi atrisināt akūto migrācijas krīzi, mēs esam spējuši sadarboties ar saviem partneriem, nodrošinot drošību un mieru, saglabājot stingru un vienotu pozīciju pret Krievijas agresiju Ukrainā. Būtisks solis ir arī CETA nolīguma ratifikācija, kas sniedz jaunas iespējas tirdzniecībai un investīcijām ar Kanādu. Šis vēlos jums atgādināt, ka Latvijas tauta ir pārdzīvojusi būtiskas pārmaiņas pēdējo 27 gadu laikā. Mēs pārdzīvojām pārēju no padomju ekonomikas uz tirgus ekonomiku. Mēs izdzīvojām arī lielo ekonomisko krīzi 2008. Gadā. Un sekmīgi pievienojāmies Eirozonai, visnesenāk arī OECD. Mēs zinām, kas ir fiskālā disciplīna. Mēs pazīstam struktūrālās reformas. Ja šodien Latvijas uzņēmējiem prasa, viņi atbild, ka nekas labāks par Eiropas Savienību līdz šim vēl nav izdomāts. Viņi gūst labumu no brīvās preču un pakalpojumu kustības un vienotās valūtas. Drošības izaicinājumi prasa kompleksu pieeju. Mums ir nepieciešams gan atturēt, gan novērst. Man ir prieks, ka Eiropas Savienības jaunā globālā stratēģija ir veidota uz realistiskiem izvērtējumiem. Tās mērķis ir attīstīt mūsu izturību, stiprināt stratēģisko komunikāciju un kiberdrošību. Transatlantiskās saites aizvien ir Eiropas drošības pamatā. Eiropas Savienībai un NATO jādarbojas savstarpēji papildinoši. Latvija pieder abām organizācijām un saskata tikai ieguvums no tā, kā abas organizācijas strādātu kopā. Man ir prieks, ka Eiropas Savienības globālā stratēģija ir vērsta uz izturības veicināšanu arī mūsu austrumu kaimiņu valstīs. Vēlos dēlušus vārdus teikt par Eiropas komisijas balto grāmatu par Eiropas nākotni. Mēs analizēsim 5 piedāvātos scenārijus no Latvijas perspektīvas. Latvija ne tikai mēdz būt vadošajā lomā, bet tā ir pieder arī Eiropas kodolam, Schengen zonai un Eirozonai.
Mēs esam šajā kodolā un vēlamies tajā turpināt būt arī nākotnē. Šodien esot Rīgā, es domāju, ka ir piemēroti arī pieminēt kādu mūsu slavenu teicienu – Rīga nekad nebūs gatava. To pašu varam teikt arī par Eiropas projektu. Tas ir aizvien attīstībā esošs projekts, dzīves organisms, kas aizvien aug, adaptējas, ņemot vērā cilvēku reālās vajadzības.